Meklē internetā Fēniks, 1000 eiro depozīta bonus un 50 bez riska griezieni. Vienmēr nevar teikt jā. Bet, kad pienāk īstais brīdis, prieks ir patiesi liels. Garšīgā Kinder šokolāde ar maigu piena pildījumu. Kinder Chocolate. Kad mazs ir liels? Nepatīkama dedzināšanas sajūta var ietekmēt visu jūsu dienu. Bet kādēļ ciest? Nolpaza kontrola piedāvā 24 stundu iedarbību dedzināšanas sajūtas novēršanai. Tikai viena tablete sajūta atšķirību. Kā diena, pret nakti. Nolpaza kontrola efektīvi mazina atviņa radīto dedzināšanas sajūtu. Veikalos Maksimā brīvdienu! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Biezpiena siediņiem un piena batoniņiem 20% atlaide. Zīdaiņu kosmētikai, autiņbiksītēm, mitrajām salvetēm un zīdaiņu pārtikai 20% atlaide. Maksima. Kāpēc gaidīt, līdz sāpes kļūst nepanesamas? Ar dažādiem sāpju veidiem rīkojies ātri. Laicīgi saki sāpēm ne ar Nalgedol. Vīrusi un baktērijas ir visur. Domestos. Es esmu neapturams. Es gādāju, lai mani mīļie būtu veseli, kā mājās, tā skolā. Es likvidēju baktērijas un vīrusus neatgriezeniski. Es esmu Domestos, neapturams. Tavs deguns ir kā vērtīgs instruments. Septanazāle. Atbrīvo un dziedē degunu. Uzmanību, gatavību, aiziet! Lidls superbrīvdienas ar atlaidēm līdz pat 40%. Brīvdienās! Pikoka augsti kūpināta cūkas pavēdere, 100 gramu, atlaide 27%, bet ar Lidl Plus vēl izdevīgāk, atlaide 31%, 75 centi. Livarno Home sols ar vietu mantu uzglabāšanai, atlaide 40%, 26,99. Lidl, prieks atļauties vairāk! Spā atvaļinājums Igaunijā kopā ar teātra baudījumu. Izvēlies kultūras procedūras. Kad vasara beidzas, laiks kļūst vēsāks un saule spīd mazāk. Tas var izaicināt mūsu imūnsistēmu, tāpēc mēs katru dienu dzeram Actimel. Tas satura 20 miljardus LKC baktēriju un imūnsistēmu stiprinošus vitamīnus D un B6, kas uzsūcas asinsritē, stiprinot tavu imunitāti. Pierādīta efektivitāte. Actimel – stiprini savu imunitāti katru dienu. Being myself is the boldest thing I can do. My own self. Proud, strong, free, emotional. Myself, the new masculine refillable fragrance. Yves Saint Laurent. Nedomāju to, ka teiktu man dzīvē biedram sastamā! Nākamreiz dodies tieši uz Optibet. Vairāk emociju, bet bez nekā liek. Optibet. Vairāk emociju. Paklau, kaut kas pikantāks arī ir? Ok. Tev atradīsim. No, super. TET televīzija pusgada bez maksas visiem, kas pieslēdz TET internetu ar TV. Kur vien skaties tikai plusi. Vinila grīdas sagumiem atlaides no 35%. Iekštelpu dekoratīvajiem gaismekļiem atlaides no 45%. Kā Senukai. Piedāvājumi spēkā arī kā Senukai LV. Īstenot ieceres kopā ir vieglāk. VISMS.LV. Elastīgais aizdevums. Zalando LV. Sheldon Cooper, legend sarjast Suurepaugu teooria. Kuid ka tema oli kunagi vaid laps. When should I be expecting my testicles? Aga kindlasti mitte tavaline. See on noore geeniuse okkaline kujunemislugu. Ameerikas vaataja rekordeid purustav komöödiasari Noor Sheldon, nüüd ka Eestis, telekanalis Duo 6. Can't talk, doing stuff. Sõprade väikesed veidrused on puhas boonus. What the hell? Well, I guess we could try the back door. Of our suit. Erakordselt lõbus, kuidas ma kohtasin teie ema, Duo 6. Verinoorelt lapsevanemaks saamine võib hinge korralikult kinni tõmmata.
this is what happens when you're 18 and don't know what a rubber is. Eriti kui peres on tujukas teismeline, tüütu vennas ja isa, kes pole iial kriitikaga kitsi. Lõbus kogu pere komöödiasari Varaküpsed vanemad, telekanalis Duo 6. Külg külje, põsk põse vastas. Is everybody getting married? Selle sõpruskonna teed ja teod on ette arvamatud. So a happy couple. Hey, how about it, you and me, Saturday night? All right, very good. Üllatusi jagub igasse päeva. Oh my God! Ela nende hullustele kaasa komöödiasarjas Sõbrad. Telekanalis Duo 6. Hi, I'm friend fine. Sheffieldide perre saabus uus lapsehoidja. Veidrustele vaatamata oli siit puudu just tema. Good God, it's multiplying. Killuke kaost lisab elule vürtsi. Ja Frännist vürtsikamat naljalt ei leidu. Komöödiasari Nänni, telekanalis Duo 6. What the hell are you guys doing? I don't know, but it's funny. Noorus on alati hukas olnud. Good night, then. See sõpruskond ei erine eelnevatest ega tulevastest. I know. It's so good. Oh, no. What did you do? Noortele näitleja hakatistele tuule tiibadesse puhunud komöödiasari Kuumad 70. Duo 6. Hi! Oh, come on! Pingutustele vaatamata pole Kristi armuasjad suurem asi kiita. Küll on aga sõbrad ja ema alati valmis aitama. Mom! You must be Cooper, I'm Mrs. Bunker. Hey! Armastatud komöödiasari Ema, telekanalis Duo 6. I came as quickly as I could.